Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Žēlastība jums un miers no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Lasījums no vēstules Ebrejiem. 11. nodaļa, 23. pants. Ticībā Mūzu pēc dzimšanas viņa vecāki paslēpa 3 mēnešus tāpēc, ka viņi redzēja, ka bērns ir jauks, un viņi nebijās no valdnieka pavēlē. Bailes. Bailes ir ļoti spēcīgs motivators. Bailēs cilvēks kādreiz dara lietas, kuras viņš citos gadījumos un situācijās nekad savā dzīvē nedarītu. Bet reizēm bailes paralizē cilvēka rīcību, ka cilvēks nedara to, ko viņam būtu bijis vajadzējis darīt. Bailes ir lipīgas. Ar bailēm mēs varam inficēties no citiem cilvēkiem. Jā. Bailes ir kā raugs, kas saraudzē visu mīklu. Bībelē ir daudziem tādiem piemēriem, ka dažu cilvēku bailes ir paralizējušas pat veselu tautu, proti Izraēla tautu. Bet cilvēks tātad dzīvo, kā saka psiholoģijas profesore Ārija Karpova, iesprostots starp 4 veidu bailēm. Cilvēks baidas no Dieva, viņš dzīvo bailēs no citiem cilvēkiem, ko par viņu padomās, kā viņš izskatīsies citu cilvēku acīs, un tā tālāk un tā joprojām. Un tad cilvēks vēl dzīvo bailēs no dzīves, jo dzīve ir neparedzama un neprognozējama un nevar zināt, ko rītdien atnes. Un cilvēks dzīvo arī bailēs no nāves. Cilvēks ir kā iesprostots šajās bailēs. Bet labā ziņa ir tā, ka bijība Dieva priekšā cilvēku var atbrīvot no visām šīm bailēm. Bijība Dieva priekšā. Un starp bijību un bailēm ir, manuprāt, diezgan liela atšķirība. To es varētu ilustrēt, piemēram, ar piemēru no bērnu un vecāku attiecībām. Viens ir tad, kad bērns verdziski baidās no saviem vecākiem un paklausa saviem vecākiem tikai tāpēc, ka viņam ir bailes no vecāku dusmām. Bērns paklausa saviem vecākiem, jo viņam ir bailes no soda. Viņš dara vecāku gribu. Tikai tāpēc, ka viņš ir nobijies. Bet tajā pašā laikā šis bērns arī var darīt un pildīt vecāku gribu aiz mīlestības pret saviem vecākiem. Proti, ka es kā bērns baidos sāpināt savus mīlošos vecākus. Un šeit jau ir motivācija mīlestība. Ka es mīlestībā, aiz mīlestības baidos sāpināt tos, kas man ir dārgi. Un manuprāt, ka Dievs sagaida no mums cilvēkiem tieši šādu veidu bijību. Nevis, ka mēs no Dieva baidītos un dzīvotu verdziskās bailēs, bet gan, lai mēs bītos Dievu sāpināt. Bītos pārkāpt Dieva gribu, viņa nospraustās robežas, pārkāpt Dieva baušļus, zinādami, ka tas ļoti sāpina Dieva sirdi. Un ja mūsos ir kaut nedaudz mīlestības pret Dievu, mēs par šo domāsim. Lūk, šāda bijība Dieva priekšā atbild atbrīvot cilvēku no citām bailēm. Atcerēsimies, Zālamans saka, ka baidīšanās no ļaudīm, jeb no cilvēkiem, noved pie pazušanas. Bet kas paļaujas uz to kungu, tas tiks pasargāts. To mēs redzam arī pie Mūzes. Mēs redzam, kā Mūzes vecāki vairāk bīdamies no Dieva pasargā mazo Mūzu. Viņi nebijās, kā sacīts, nebijās no valdnieka pavēlē. Mēs varam tikai domāt, kādas sekas būtu tam, ja viņi nebūtu bijušies Dievu vairāk kā cilvēkiem. Lūk, ko es gribu pateikt?
Es gribu pateikt, lai mēs savā dzīvē tiecamies pēc dievbijības, pēc bijības Dievu priekšā, un mēs piedzīvosim milzīgu brīvību, brīvību no bailēm. Jā, jā. Daudziem cilvēkiem šī mūsu brīvība nepatīk, jo viņi mūsu bailes izmanto, lai ar mums manipulētu. Tāpēc cilvēki ļoti pretosies šim. Bet tā ir brīnišķīga sajūta, ka tu piedzīvo brīvību no bailēm, ka bība Dievu priekšā aizdzen visas tavas bailes. Jānis Hrizostoms, Zeltemute. Viens no Austrumu baznīcas tēviem, ne tikai Austrumu, bet arī mūsu, kā teikt, mūsu kopējās baznīcas tēvs. Tad, kad viņu grasījās izsūtīt trindā, viņš sacīja, no kā man bīties? No kā man baidīties? Vai man baidīties no nāves? Nu nē taču. Mēs visi zinām, ka nāve mani tuvinās Jēzum Kristum manam kungam un pestītājam. No kā man bīties, viņš saka. No tā, ka mani izsūtīs trimdā? Nu nē taču, visa zeme pieder Dievam tam kungam, lai kur mani sūtītu, Dievs būs ar mani. Vai man baidīties no tā, ka man atņems manu mantu un visu to, kas man pieder? Bet nenieka taču es šajā pasaulē neesmu ienesis, un nenieka es no tās arī neiznesīšu. Nu redziet, kādi skaisti vārdi. Dzīsimies savā dzīvē pēc šīs brīvības, dzīsimies, lai bība Dievu priekšā padzen visas mūsu bailes. Jēzus vārdā. Āmen.